Šodienas tēma ir lokanība. Un tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka cilvēki attīsta spēku, izturību, koordināciju, bet kur paliek lokanība? Ja? Es mūždien runāju klientiem cilvēkiem par stiepšanos. Tas, ka stiepšanās palīdz saglabāt to kustību apjomu locītavās. Ja? Tā liekas, lokanība uz špagat var uztaisīt? Ā, nu tad tu neesi lokans, ja tu nevar. Tāds ir... Špagat ir viens no lokanības, protams, nu, augsta klasē. Jā, ja? Karalien. Špagat, ja? Bet runājot par stiepšanos kā tādu, tā ir trauma profilakse, vai ne? Tas ir skaidrs. Sportistiem viņiem ir jāizstiep muskuļi pēc tam, jo ja muskuls saīstinās... Kā tas ir pēc tam? Pēc tam? Pēc treniņa. Pirms treniņa viņš iesildās, protams. Un tā nav svēta lieta. Tā var būt vai nu skrējiens, vai bišķiņ aeroba, vai ritens, vai arī stiepšanās Jā. Maiga. Tā ir iesildīšanās, bet pēc treniņa. Tur ir tas lielais klupšanas akmens Jā. Daudziem, kad neizstiepjās. Stiepjos. Jā, pēc. Obligāti, jā. Vienmēr pēc katra treniņa, pēc katras spēles. Cik tas paņem laika ziņā? Nu, saņem kaut kādu 5-10 minūtītes. Un kurš tev to iemācīja? To māc katru no bērna kājas. Jo no bērna kājas, tas nozīmē, ka pareizi Latvijas basketbola skola. Jā, tā ir nu jā, basketbolistiem, hokejistiem, tenisistiem, tā ir svētlieta profesionālajā sportā. Tāpēc, ka viņi zina, ka muskulim jābūt ir ne tikai stipram, bet arī elastīgam. Jo tad, ka muskuls iestiepjās, viņš var attīstīt lielāku spēku. Tad, ja viņš nevar iestiepties, piemēram, ir jāveic strauja kustība vai sitiens, muskulis nespēja to izdarīt, jo viņš nav elastīgs un plīst saite. Jā. Jā, sarojās cības, sāp locītā. Viņš ir palicis darba procesā vakardienas, ja, kaut kādā, ko viņš jā. Ir izdarījis, ja, un tur viņš jā, žalājās un pēkšņi viņam liek darīt. Ja, apmēram tā. Tik laba, tik laba. Redz, kas salīdzinājums? Okay. Nu, te ir, piemēram, daži muskulīši, ja, kurus mums vajadzētu pastiept. O, šo jau tu zini. Šo jau, Luīze, tu zini, tas ir jā, pirmais tieši, kurs, vai ne? Tieši, ko mācos tagad. Anatomija, jā. Tas ir pirmais kurs katram, kas iet šo zinību ceļu pa cilvēku ķermeni. Un, jā, te ir daudz pārpas 600, jā. 600 muskuļi? Nu, ļoti daudz. Jā. Pie to parāk, es tur... Ko man parādīt? Ko man te parādīt? Man plecu rādes. Te ir viss racīšs, jā. Te ir deltoidejus, pektorālis, te mums te ir skalēnī, platīzmiet no kakla, te mums ir sartorius, kvadriceps un četras galvas, jā. A cik ilgi un to jāmācās, lai šo atcerētos? Es domāju, šos te termins, Luīze, kā tu var atcerēties to visu? Tu kal? Nu, iekal. Nu, it kā iekal, bet ar loģiku. Es domāju, loģiku. Ka nav vienkārši. Okay, okay. Ar loģiku? Redzi, a ko tu kalu? Asociācijas. Es kalu galīgi traki. Man bija uz austiņām, es ierakstīju savu balsu un klausījos okay. tur piespinošās. Es par domāju tā, bet neesmu mēģināt. Baigi labais. Man, nu, man strādā uz atmiņu, kad es jā. Pati klausos. Nu, labi, izkali kaut ko, stāst tālāk. Labi, tātad cilvēki, atceramies, ka mums ir jāstiepjās, piemēram, mūsu atlēti var nodemonstrēt dažas pozas, kā to darīt, lai riņķot asinis, lai locītavas būtu veselas, jo tagad mēs esam maskustīgāki, daudz strādā no mājām, mēs nu, tomēr atzīsim, neejam tik daudz pastaigāties, līdz ar to neriņķo asinis, ja, un paliek stīvums sajūta, ka muskuļos un saitēs visur ir receptoriņi, kas sūta smadzenēm signālu, man ir stīvuma sajūta. Un tāpēc arī mēs izstiepjamies. Brīnišķīgi, piemēram, mūsu dāmas, ja? Lūkur ir kāju aizmugurē, ja? Bukša stiepī mūze špagatā mēģina aiziet. Ja? Kas tur stirkši? Graudiņi arī to paši. Stiepti, tas... Cirkši, jā, tieši okay, tā. Jā. Adduktori, ja? Kā, mēs kā tas ir? Adduktori, jā. Okay. Te nevar līdz galam redzēt, bet sēža, kas ir ļoti svarīgi visiem cilvēkiem. Mēs visi sēžam. Jā. Ja man jautātu, kurus muskuļus nu, tiešām vajadzētu visiem stiept, tad es teiktu sēža, es teiktu kakls Jā. Un es teiktu krūtis. Es teiktu paskaties uz kaķi, vai ne? Kā kaķis tur tā, un tā viņš to sēž arī savu, nu izstaipās tā kā jā. Kaķi, vai ne? Tā. Jā, un tā kā kaķi izstaipās, jā. Nu jā. Kaut ko vienā mērā. Mhm. Basketbols, ko visvarāk stiepīju? Ikrus gan jau, vai ne? Jā, ikrus. Ikrus, kājas. Kājas ļoti svarīgi. Kā ikrus stiepji? Pret maliņu. Es zinu, kā stiepji no veikala ikrus, bet ok. Tā kā uzliek pret sienu un tu stāvi. Ok, nu par, ne? Un tas šķiet. Ā, ok, uz slodze. Slodze, jā, slodze stūriens. Labi. Jā, stiept var gan stāvus, gan sēdus, gan guļus, rekur. Ikauniec arī stiepji ikru, sēdus. Jā, paņemot vienkārši nostapjot, jo, nu jā, nu katram muskulim ir sākuma punkts un beigu punkts. Nu, piemēram, biceps šādi, ja? To visu zina. Un pastiept viņu var kā pretēji funkciju, pretēji attālinotās vietas. Es gudra. Nu, es? Jā. Neko, nu, tā tas ir. Nu, to var arī izdomāt, ja zinu to anatomiju, bet, protams, mēs taču, ne jau visu, mēs zinu to anatomiju, tas ir
Ja mēs nestiepsimies, tad mums mēs nedzīvosim. Dzīve ir kustībā, mums ir jāstiepjas, lai mēs labi justos, lai mums nebūtu traumas, lai mums būtu labs garastāvoklis un mēs nesačakarētu veselību. Ja? Tā kā sāksim stiepties un dzīvosim. Turpinam stiepties. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onnen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar man pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. nu...